Šajā rītā gaisa temperatūra jau sasniegusi plus 14, plus 19 grādus. Dienas gaitā, protams, tā turpinās paaugstināties. Rīts ir gan saulains, bet dažviet austrumos arī nopild pa kādai lietus pilēji. Dienas gaitā vietām veidosies arī lietus un negaisa mākoņi galvenokārt Latvijas austrumos, bet pastāv risks, ka arī citviet ir gaidāms stiprākas lietusgāzes, negaisa un pat krūsa. Tādēļ šodien aicināšu ikvienu sekot līdzi aktuālajiem brīdinājumiem. Diena karsta plus 25, plus 30 grādu vietām piekrastē par kādu grādu vēsāks. Vējš kopumā lēns, bet negaisa laikā jārēķinās ar stiprākām vēja brāzmām. Rīgā gaisa temperatūra šobrīd ir ap plus 18, plus 19 grādiem. Dienā saulē spīdot gaisa iesils līdz plus 27, plus 29 grādiem. Lielākoties laiks būs sauss, bet arī Rīgā pastāv neliels negaisa un lietus risks. Un vēl īs arī par turpmākajām dienām. Liela izmaiņa laikapstākļos nebūs, vēl aizvien saglabāsies karsts laiks. Naktīs plus 12, plus 17 grādi, bet dienakts gaišajās stundās tevi visā valstī plus 25, plus 20. 9 grādi. Un arī turpmākajās dienās ir gaidāms lietus un pērkona negaiss, taču tas skars atsevišķas vietas Latvijā. Šobrīd laikziņās tas viss un vārds atkal kolēģiem.